Und es da ist so Minecraft-Video und da geht und es da ist ja noch Person und Jungs Kakao Paradiso und es Idris Kakao Krutokur ist das. Es kommt kein Jotik Passau. Us buveju kaukua normans man te ir lietiņas vajadzīgas daudzas es piemēram paņemšu piemēram šito enderpērli un paņemšu šito zobenu, no šito zobenu, un paņemšu vairogu, ielikšu te, un zobenu paņemšu, un vēl overas izdarīšu, un viss. Ok, man ir vairogs un zobens. Tagad pamēģinām šo enderpēli. Oh, laba enderpēli. Čau govs, tev ir piens? Izskatās, ka nav. Nē, tev nav piens. Vismaz man ir tagad tava gaļa. Ok, tā. O, tur izskatās, ir mana vilna. O, vilna un gaļa. Vēl labāk. Ok, tā. O, vēl gaļa. Kas, ja te būs piens? Piensam. Milk. Tikai gaļa. Un tikai un vienīgi gaļa. O, gan daudz man vienas savācās. Ļoti daudz. Tas kaut kas nenormāls. Kā no vienas aicis vilnas tik daudz vilnā? Kāds ir pilnībā, kaut kas pilnībā, gan drīz neiespējams. Ok. Tā, ko es te būvēju vispār? Man kaut kāda siena, laikam. Tad, ko vēl es varētu. Apēdam visu šitās gaļas. Kur ir mana ēšanās sienā? Ņami. Ņami. Sēdīšu to gaļu. Varbūt ne man nevajag tik daudz gaļas taču. Man nevajag aitas vilno. Ko man vajag? Man vajag šito aitas vilnas vietā. Un tad, kas man te vēl ir labs. Man šito vajag šito jūnīte. Un eto očiņ harašo. Un tagad man vajag uzdikt. Vienu un tad man vajag uzlikt tur vienu un tad ne, tur ne vienu un tad man vajag salikt bitītes tā ļoti labi un tad man vajag paņemt kaut kādu puķi vienu. Putīti, gribi putīti. Gribi, friend. Tu mīli mani, va ne? Tu mīli mani, va ne? Hei, jūs mīlat mani? Jā, jūs izdzemdējāt bērniņu. Lai mīlāt. Negribat vēl? Gribat vēl? Skatās, kad tur viena bitīte mums ir. Bitīte, gribi.
kur mūsų trešā bitītė palika. Labi. Vai kāda no jums vēlas frendu? O, re, kur man šeit kāda vēlas no jums frendu? Tad ir tā proto kura. Vēlēt, ja te jums būs puķītes? Jep, ļoti rabiņi. Re, kur jūsu puķītes? Ja ejiet pakritām puķiem un neko citu nebēdāt. Nebēgat, nebēgat. Kur jūs bēgat? Kur jūs bēgat? Mamma baig taču. O, izskatās, jūs esat jau četras. O, gan laba teleportiņa savu svietiņa. O, kur es te teleportējos tagad? Tā, kur mani bišķi uz robi palika? Re, kur viņi ir? And this is nothing. I need to eat something. Tā, es jums vairāk nedošu. Tā, kas mums te vajadzīgs ir? Noteikti mums te ir vajadzīgs kaut kas no how you think? Kas ir šitas mani jau liek pamēģināsim uz? Kas tas ir? Jūs saprotat? Kas tas ir? Dabi, nesaprotu tā man ienauga. Bet pamēģinam uzlikt to te. Kas tas ir? Vispār, kas tie tādi ir? Tie ir kaut kādi nakts briesmo, nakts putni. Nezinu, šitas man nav vajadzīgs. Pastāmies, kas man vēl te labs ir. Tā, es to visu zinu, kas tas ir, zinu. Tā, es zinu, kas ir mums. To es arī zinu, kas mums šitas ir. Šitas mums ir. Kas tas tāds? Tas ir jāliek zem ūdens. Es to liek nomis bez gaisa. Man nevajag tevi. Kas mums te labs ir tāds? Ok, tā. Ko mums vajag tagad? Tagad pamēģinām atrast kaut kādu citu oliņu. Oliņu. Kāda vēl mums, kas vēl mums te ir labs? Kas mums piemēram ir šis te? Man interesē. Kas tu tāds esi? Zombi zirgs? Akmens dievs, kas tas ir pa zombi zirgu? O, jā, tas ir zombija zirgs, viņam ir zombija gaļa.
Ak, man tas vīls, tas gan ir interesanti. Viņš deg, tu dedz, es nedeg, es nedrīkstu. Pastīčamies, vai tas zombijs zirgs galina villagerus. Kur man te ir jāpastās uz villageru oliņu, man ir vajadzīga viņa. Kur palika tā villageruona. Villageruona ir te. Viņu es ielikšu pie... Man negaršu, šitā gaļa pārāk milzīga. Ok, tā atpastamies. Uzdiekam te villageru un te zombiju zirgu. Ko viņš darīs ar to villageru? Neko? Spīrtu, neko ar viņu nedarāt? Izskatās, neko nedarāt. Darīt viņi. Man vajag tavu gaļu. Jā, ļoti labi. Te zombijs zirgi staigā. Man vienalga. Es te palikšu zombijiņus. Vai viņi man te pastaigā? Un pa dienām viņi šeit noteikti nebūs. Ta-ta-ta. Nu, rādiet, kur viņš aizgāja. Jūs zināt, kur viņš ir? Izskatās, ka jūs zināt. Jūs nezināt, kur jūs viņu tur redzat. Jā, viņš te ir. Jā, galiniet viņu. Jū, viņš pareitās par zombiju. Ļoti labi. Nu tad vēl jums vajag šeit pārvērst spuci veciņus par zombijiņiem. Izskatās, jums vajag būt vairāk. Hey guy.
Man tā viena bāja. Man tā viena bāja. Te nevar grind for you. Oh, you are a good villager. You never know the thing. Need to I try and with you. What's you good here trading? I'm not sure about you, and that's why you here have zombie. Now you understand how trading that. Understand? You understand? You need to go out. Go out of here, okay? Go out. Yeah, and you too, faster. Yeah, good boys. Good, good zombie boys. Good, good zombie boys. Good zombie boys. Good zombie boys. So good zombie boys. Have a good zombie boys. Ever. Okay, and what I need here? I need some... I'm here. I need this right here. Yep. And this need here and here. Okay. Now I need here some villager. What are you trading? You nothing trading. You nothing trading. You real? You nothing trading. Okay. I don't. You trading something? How? I don't see this. You something trading? You trading something? Are you trading something? No, yeah? Okay. Are you trading something? Are you trading something? I don't see some trader. You're not trading something. You trading? Sure about that? No. Thanks for that, boy. I'm trading for you. Trading for me something. Ah, okay. What you good have? That trader, oh my. Not good trader. What now here I having? Ah, little villager. Okay, little villager, you be my, I don't know what. Labi, tā. Tā, ko man vajadzēja? Iziet ārā. Un patīties, vai kādiem zombijiem negribas te kādu villageriņu. Villageri. Jerry, Willy, Jerry. Zombie knock on a petty youth. Zombie knock on a petty youth. Zombie knock on a petty youth. Zombie. Pamedin yet it devot, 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 pamedin yet it devot. You know what that happens? Oh, Gandalf the teacher.
Yeah. You are that new sun fire here. What you have? Don't know. You kitty. I'm mine. Okay. And the pen. Okay, bye. And you need some eating here. Yum, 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 yum. And you need this. You need this. You need it. You need it. You need it? You eating that? Oh, I'm proud of that. Okay. Tad kā lai tev to iedod? Tu lītās? Paga, es tev kaut ko gribu iedot. Es tev iedošu kaut ko garšīgāku. Kā tev garšo? Tev vispār tas ir? Tas, kas tev man liekas ļoti garšo. Man liekas, tā tā nav. Te tas ir, kas tev ļoti garšo. Te tas ir. Te noteikti nav kaut ko te. Jep. Te ir, kādam ap šo. Viņš ēdīs cerams. Cerams, ka ēdīs. Ok. Tev garšo šis. Garšo? Garšo? Tā. Labi, tad man vajadzēs vienu lietiņu izdarīt. Man vajadzēs paņemt, ko man vajadzēs paņemt? Man vajadzēs paņemt mājas lietās. Man vajadzēs paņemt šito uzlikt. Piemēram tā, un tad šito uzlikt. Te. Un tad man vajag aiziet uz šitiem un paņemt šito un uzlikt. Te. Ok. Tad kā tie. Tu vēlies, vai ne? Tā man vajag paņemt šito uzlikte. Un tad šitien man vajag uzlikt šito. Un tad man vajag izdarīt šitā. Un tad izkauš šito. Ei, paga. Vai da mūnat? Anā. Nā, tā nīs. Hier. Nāštien. Tanā nīdēsam tis. You just need to go this way, kid. You need to drop. Wait a minute. And send this here. And then you need to die. Okay. And that man like moving. Viņam jau vispār nav. Ok, tā. Kas viņam te kāds ir? Tu ko vajag grīdu Minecraft? Ok, tu līdz būs. Nothing so much. Nothing so much.
Do something exciting, boy. Tu izskaties pēc laupītāja. Tak. And you will die too. You like this? You really like that? Then okay. How to do it for you? You need it? How I just need to do it for you? Oops, I'm so sorry. Are you need it? I don't know how you do it. Okay, bye. Then, what you need? You need some, do some there. Not for this time, but I just do that. Okay. Oh, it might be jungle. But I just do that for you. And this is be must done. Then you will to shut up. You are okay? Man, what's happened to you? Man, who just tell me how this is impossible. I hate these these guys. Minecraft, these stupid guys. Tank, the decent one. Really boy. Так.